jaunieši, spēlējam tā. Šīs divas... Skola ir mana dzīve, un mana dzīve ir skola. Nu, kā es teicu, arī saņemot šo balvu, nu, mans darbs ir mans vaļasprieks. Un par viņu maksā arī algu. Tā par sevi saka sporta skolotāja Sarmīte Gobiņa no Gulbenes, kura nu pat saņēmusi 3 zvaigžņu balvu sportā nominācijā Gada sporta skolotājs. Aicinām uz skatuves Gada sporta skolotāju Sarmīti Gobiņu! Jauniešu motivēšana un iedvesmošana 33 gadu garumā un nepārējošas prieks bērnu acīs. Tie ir Sarmītes sasniegumi, kas pelnījuši mūsu visu atzinību un apbrīnu. Par sporta skolotāju Sarmīte Gobiņa strādā jau 33 gadus, un kā uzsver gulbenieši, balva ir godam nopelnīta. Neizmērojams prieks un gandarījums par saņemto novērtējumu ir arī skolotājai. Nu, kādas varbūt sajūtas, ja tur ir rokās sporta vislielāko nomināciju, ko var saņemt sporta skolotājs? Protams, es visu šo nedēļu lidoju pusmetru virs zemes. Nu, šonadēļ pie manis ir laikam pabijuši visi, sākot no novada vadības, sporta pārvalde, izglītības pārvalde, Dzirkstele vietējais laikraksts. Nu, jā, nu šonadēļ es jūtos kā zvaigzne. Un pelnīti, jo dzirdot to, ko par viņu stāsta, atliek vien vēlēties, kaut Latvijā būtu vairāk šādu aizrautīgu, dedzīgu, uz izpratni tendētu cilvēku. Sarmīte ir enerģiska, to enerģiju, nu, laikam sportisti jau citādāki nemaz nevar būt. Viņa ir patiešām entuziasmas pilna, viņa ir godīga, viņa pateiks, ko viņa domā, ja tas arī nebūs patīkami, bet viņa to pateiks. Viņa ir atklāta. Viņā ir aktīva, visur, kur ir sportiskās aktivitātes, tur ir arī Sarmīte. Sarmīte ir ļoti laba skolotāja, jo viņā mēģina visiem palīdzēt un viņā dod citiem kaut kādas iespējas un pati neko negaida atpakaļ. Skolotāja patīk ļoti būt pirmajai, atšķirties no citiem visos konkursos, būt savādākai. Un arī dažreiz viņa var sadusmoties ļoti, bet nu, tā jau viņa vienmēr ir jauka, izpalīdz vienmēr, mēģina visu labāko no tevīm dabūt ārā. Viņa ir aktīva nevis tikai sporta stundās un skolā, bet arī ārpus tā. Viņa vienmēr visur iesaistās un vienmēr grib būt tā pirmā un labākā. Mums paveicās ar viņu. Labāk skolotāju, es domāju, mēs neatradīsim, vismaz ne Latvijā. Un es domāju, ka viņa tiešām nopelnīja savu balvu, jo viņa ir labākā un mēs viņu mīlam. Mēs kā vecāki, un visu vecāku vārdā, es saku viņai lielu paldies par ieguldīto enerģiju, pazaudētajiem nerviem, varbūt skumjajiem brīžiem, bet es ceru, ka viņa ir sajūtas gandarījumi no saviem lielajiem jauniešiem, kā viņa saka, viņi man ir žiperīgi, viņi man ir aktīvi, bet es viņus mīlu, un es ticu, ka viņa viņus ļoti, ļoti mīl. Viņa viņus saprot, tā ir saprašanās. Tas ir iedziļināties tajās problēmās, kas ir bērniem, saprast viņus. Mēģināt iedot to labāko, ko var, un kopā augt, ļaut bērniem augt, un pašai arī augt. 3 zvaigžņu balvai sportā Sarmīte Gobiņa izvirzīja Gulbenes novada vidusskolas kolektīvus. Kā teica skolas direktore Linda Udra Rizga, skolotāja Sarmīte ir skolotāja ar lielo burtu. Viņa māca bērniem mīlēt sportu ar savu piemēru, ar entuziasmu un ar savu gribas spēku parāda, ka tikai darot mēs varam gūti panākumus. Sarmīte ir tas skolotājs, ap kuru vienmēr mutuļo gan skolēnu čalas bari, gan arī kolēģi ar prieku iet sveicinās un ņem par piemēru iedvesmojas, kas rezultējas, protams, ar labiem panākumiem. Sarmīte gan uzsver, ka viņa ir tāds pienākumu cilvēks, kura vērtību skala ieaudzināta jau bērnībā. Es ļoti pārdzīvoju, ja es kādreiz kaut ko esmu nokavējusi, sajaukusi, neizdarījusi līdz galam. Man tas iekšā sēž tik ilgi, kamēr es to izdaru. Tas, laikam, man tā no mazotnes ir ieaudzināts. Šī balva īstenībā pienākās man mammai, jo man ir taisni gads, kā viņa ir aizgājusi. Jo viņa jau bija tā, kas ieaudzināja to pienākumu apziņu, to atbildību. Nu, kaut kā es tā ar to visu dzīvi arī dzīvoju. Man vienmēr ir bijusi tāda... Laba skolas vadība. Man ir visās skolās, kuras esmu strādājusi, ir atbalstoša un laba skolas vadība bijusi. Un tad jau kaut kā liekas, nu, tu nevari nedarīt, tu nevari nestrādāt, jo tev ir tāds atbalsts aiz muguras, tev ir vadība, kas tevi atbalsta, vienmēr palīdz. Nu, tu nevari palaisties slinkumā. Nu, es tāds atbildības cilvēks laikam. Laikam. Līdzekus tam Sarmītē ir svarīgi Allaš turēt doto vārdu. Ja es viņiem apsolu kaut ko labu, tad es vienmēr izdaru. Nu, te varbūt var redzēt tā bilde, tas ir... Pirmās mūsu sacensības, viņi trešajā klasē, pirmās sacensības, es viņiem pirms sacensībām teicu, uzvarēsim, es jūs visus vedu uz picēriju.
Viņi tā, nu nevedīsi, taču mēs daudz un tā. Nu mēs tā sacensības uzvarējām un tā ir bilde no picērijas. Lai arī Gulbenes vidusskola ir jauna skola, kas reformu rezultātā izveidota vien pirms pāris gadiem, tā guvusi jau plašu atpazīstamību gan caur dažādiem konkursiem, gan sacensībām, un sava loma šeit ir arī skolotājai Sarmītei. Nu, mēs cenšamies, kad mums sanāca tā, ka mums skolu dibināja tanī gadā, kad rudenī sākās Covid. Tas pirmais gads mums nebija nekā. Mēs visi sēdējām mājās datora ekrānos. Nu, darījām tikai kaut kādu minimumu, lai vispār tiktu uz priekšu. Un tad nākamajā gadā jau arī nu, visā valstī sāka domāt, ko tad darīt, jo atkal bija jāsēž mājās. Un tad tas ziemas skolu festivāls notika attālināti. Tad mēs tur jau pirmajā gadā jau savācām komandu. Tur mēs izcīnījām otro vietu. Mums bija ļoti atsaucīgi bērni un vecāki. Staigāja, slēpoja, skrēja, ko vien nedarīt. Facebookā bildes pat no naktīs ap 12. Un nu, nākamajā gadā atkal viņš, diemžēl, notika tikai attālināti. Un nākamajā gadā bija arī tā skolotāja nominācija. Iesāku pirmās dienas, jūtu, redzu rezultātus, jūtu, ka esmu trīniekā. Un tad atkal tas sportiskais vēlniņš sēž iekšā, negribās izkrist no tā trīnieka. Nu, tad tā bija, jā, 8 dienu laikā 400 km uz slēpēm. Viņa ir aizrautīga. Un azartiski un aizrautīgi cilvēki parasti kaut kad, nu kaut kad tos panākumus saņem. Un tagad no viņas zelta balvas, tās mazie zelta puteklīši tiek arī mums. Tad, kad mēs svinējām Latvijas dzimšanas dienu, tad Sarmīte no rīta piecēlās un uz stadiona ar lāpstām izzīmēja Latvijas kontūras, lai visi mūsu skolnieki var svinot Latvijas dzimšanas dienu, spētu izdziedāt himnu, izstaigāt savu Latviju tur uz vietas. Viņa bija tā, kas cēlās, viņa bija tā, kas izdomāja, kā to darīt. Skolotāja Sarmīte iesaistās arī starptautiskos projektos, un viens tāds ļoti labs piemērs, kā sasaistīt sportu ar matemātiku, ir projekts RIMAS, kurā mūsu skolēni, orientējoties, atrod punktus, bet nevis atzīmēt uz kartē, bet izrēķinot matemātisko uzdevumu, tālāk ar atjautību, azartu, skrienu un meklē šos te punktus. Tā kā skolotāja, kura ļoti veiksmīgi sasaista dažādus mācību priekšmetus ar sportu. Lai arī trīs zvaigžņu balva ir augstākais sporta skolotāja novērtējums, Sarmīte negrasās apstāties. Viņa skaidri zina savu mērķi Gulbenes bērnu un jauniešu izaugsmei un par savu pienākumu uzskata darīt visu, lai katrs bērns sasniegtu savas augstākās virsotnes. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.